Suns vārdā Sunāns un viņa attiecības ar kašķīgo kaķi Tomu. Tas ir Lauras Melnas komiks grāmatas pamatā, kura turklāt veidota latgaliešu valodā. Stāsts iepazīstina gan ar pilsētas, gan lauku dzīvi, kā arī mudina būt drosmīgiem un veidot draudzīgas attiecības. Sākotnēji autori plānoja veidot bagātīgi ilustrētu grāmatu bērniem latgaliski, bet tiekoties ar mākslinieci, nolēma, ka tas būs tieši komiks. Tas arī ļoti labs veids, manuprāt, tieši latgaliešu valodā, jo bieži vien mēs varam dzirdēt, ka latgaliešu literatūra, tie, kas nav latgalieši, viņiem var būt grūtāk lasīt, ne visu var saprast, tad nu, te ir gan teksts, gan zīmējumi un dubulta iespēja saprast. Tā pavisam noteikti ir pavisam tiešām jauna pieredze strādāt ar tekstu, kuru es varu tā kā nepārzinu. bet Laura ļoti forši nāca man pretī un uzrakstīja, protams, tekstu arī latviski. Tad es varēju vadīties pēc teksta latviski un pēc tam viņu pārlikt jau latgaliski. Izvēle par labu latgaliskajam tekstam veidojusies tāpēc, ka grāmatas autorei tā ir dzimtā valoda. Viņa ikdienā domā un lielākoties arī raksta latgaliski. Man jau no bērnības vienmēr ir šķitis, ka grāmata latgaliski, tas ir normāli, tas nav nekas īpašs. Un to man arī gribētos, lai varbūt sabiedrība kopumā latgaliešu valodu uztvertu kā normu, nevis kaut ko īpašu. Un arī, piemēram, vērtētu nevis, o, tas ir latgaliski, o, tas ir pirmais kaut kas latgaliski, bet drīzāk pēc būtības un tas konkurētu ar saturu latviski. Ideja par grāmatu veidojusies jau pirms apmēram 2 gadiem, kad Melnē radās vēlme veidot grāmatu bērniem. Tajā laikā saturs bērniem latgaliski bija neliels, turklāt viņi uzreiz sapratus, ka vēlas uzrunāt ilustrātoru Vivianu, kur stāsts papildinājusi ar vizuāliem elementiem, kas veidot pietuvināt reālajiem, attēlojot gan latgales dabu, gan notikumus Rīgas ielās. Lielākais izaicinājums pavisam noteikti bija savu spēju pārvērtēšana. Jo, ja līdz šim esmu ilustrējusi grāmatas un ilustrācijām esmu sarēķinājusi vienu laiku, aptuveno, tad komiksam izrādījās, ka tas laiks ir 5 reizes vairāk. ja tomēr tās detaļas ir vairāk, krāsas ir vairāk un pārzīmēt to tēlu vairākas reizes vienā tajā pašā lapā atkārtot, tas tiešām aizņem daudz vairāk laika. Ar grāmatas Sunāns breivībā autorēm tikās un zvejniece Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.